kas tas ir? Zivs? Zivs ir, nauda būs. De facto atklāja, kāpēc no Eiropas zivju fonda var saņemt naudu izklaides parka un nojošanas trases izveidei. Aiz starmešu gaismām paslēptas modeļu biznesa ēnas puses. De facto skaidro, cik netīras ir pašmāju skaistuma industrijas aizkulises. Daugavgrīvas cietokšņa vairāk nekā 400 gadu garā vēsture nebūtu nav bijis pietiekams iemesls, lai Latvija ar šo vietu lepotos kā ar svarīgu turisma objektu. Kāpēc cietokšņam atkal meklē jaunu saimnieku un vai pastāv iespēja, ka unikālo vēstures pieminekli pārdos izsolē? Tiekamies svētdien tūlīt pēc panorāmas. Skaties un domā līdzi!